Sveiki, draugi! Šodien es jums parādīšu, kā ievietot mūzikas failus telefonā iPhone. Jo esmu tā novērojis, ka daudziem vēl joprojām nav īsti skaidrs, kā to var izdarīt. Tātad pirmais savienojam telefonu kopā ar datoru ar attiecīgo USB kabeli. Patiesībā šāda paša sistēma, par kur tagad stāstīšu, darbojas arī ar iPad un iPod. Ok, tad, kad esat savienojuši šīs abas ierīces, datoru un telefonu, es pieļauju domu, ka defaultā daudziem iTunes varētu atvērties pašiem, bet, ja gadījumā neatverās, kā manā gadījumā, jo esmu konfigurācijas iestatījis, lai atvēršana notiek pēc manuāla pieprasījuma, tad spiežam uz iTunes ikonu un varam viņu vaļā. Tagad mums ir jāsaprot, vai telefons ar datoru ir savienojas kopā, vai viss ir kārtībā, un vai iTunes to atpazīst. Ja šeit jums augšā parādās šāda kā ikona, tas nozīmē, ka viss ir ok. Ja gadījumā neparādās, tad varat mēģināt izpraust kabeli ārā, iespraust iekšā pa jaunu. Ja vēl tad neparādās, tad varat norestartēt datoru, bet ja tad vēl neparādās, tad problēma jāmeklē dziļāk. Ok, bet ja šī ikona jums ir augšā, tad tālāk spiežam šeit uz playlists. Un šeit mēs redzam, kreisajā pusē ir jau izveidoti playlisti. Patiesībā šie nav izveidoti, tu viņus neesi veidojis, tas nāk defaultā kopā uzinstalējot iTunes. Ok, šos jūs varat izdzēst ārā, ja jums gadījumā viņi traucē, bet ja nē, tad viņus varat atstāt. Tālāk izveidosim pašu savu playlisti. Šeit apakšā ir tāds krustiņš, nospiežam uz viņu un spiežam New Playlist. Ok, šeit augšā viņš pieprasa, lai ieraksta playlista nosaukumu. Nosaukumi, protams, šeit var būt dažādi. Piemēram, ja vēlaties atspoguļot telefonā mūziku, piemēram, pēc žanra, tad jūs varat, teiksim, ierakstīt tur R&B vai rock vai, club music, vienalga. Vai arī, teiksim, latviešu mūzika vai arī angļu mūzika. Un kā vēlaties. Es rakstīšu trance sets, tie ir trance miksi, ko es arī ikdienā klausos. Ok, kad ierakstam, nospiežam Done, un redzam, šeit mums ir izveidojies jauns playlists. Tālāk atrodam mūzikas failus, kurus vēlaties iemest šajā playlistā. Ok, man viņi atrodas šeit, varam vienkārši smuki visus atzīmēt un iemest iekšā. Teiksim, gribat vēl vienu playlisti, tad varam spiest atkal krustiņš, New Playlist, ierakstīt atkal citu nosaukumu, ierakstīšu trance songs, kur nebūs seti, bet būs tikai dziesmas, spiežam atkal Done, reku šeit viņš mums parādās. Tad es atrodu, ko es gribu tur mest iekšā. Tas būs šajā folderī, nē. Laikam jā, šajā folderī. Ok, atzīmēju un iemetam iekšā. Tad, kad tas ir izdarīts, tad tālāk spiežam uz šīs te iPhone ikonas. Spiežam uz Music. Un tālāk šeit pie playlist ieliekam ķeksi pie attiecīgās playlists, kur jūs vēlaties ielādēt iekšā. Un, teiksim, es gribu abas divas. Ieliekot ķeksu apakšā, šeit uzreiz parādās informācija, teiksim, šeit ir rādīts 7 dziesmas ir ievietotas un attiecīgs dziesmu izmērs. Ok, tad, kad tas ir, spiežam Apply, un šeit augšā parāda
sinhronizāciju, kā arī redzēt noteikti kopēšana no vienas, noteikti kopēšana pirmā dziesma no 7. Tad, kad šis te augšā būs, teiksim, tā kā apstājies, rādīsies tikai Apple simbols, un tas nozīmē, ka mūzika ir ielādējusies, un viss ir ok. Tā, nu tagad mēs bišķiņu pagaidīsim. Es pieļauju domu, ka tūlītās jau būs ielādējies viss. Šeit arī iet līnija smuki. Tā, nu vēl mazliet palicis. Nu, re, viss ok. Tad, kad šeit augšā vairs nāk nekāda kustība nenotiek, kad viss ir piekopējies, tad labajā pusē spiežam Done. Nospiežot Done, pārbaudam savā ierīcē, vai mūzika pārkopējusies. Es teiksim, pārbaudīšu tūlīt savā. Jā, viss kārtībā. Viss ir ielādējies, viss skan. Ok, paldies, ka skatījāties. Ja interesē citu video pamācības vai cits foršs features, tad apmeklējiet lapu mavericks.lv.